Labdien visiem! Pamazām visi ierodās, tad arī sāksim. Mani sauc Līva Rācene, esmu LIA eksporta veicināšanas nodaļas projektu vadītāja un esmu atbildīga par semināru organizēšanu. Un šodien mums būs seminārs par pakalpojumu pārdošanu starptautiskajos tirgos, izmantojot digitālā mārketinga metodes. Un lektori ir IBD Consulting uzņēmuma dibinātāji Rolands Ozoliņš un Andrejs Juščenko. Viņi dalīsies savā pieredzē ar labajiem prakses piemēriem un aicinu jūs uzdot jautājumus Q&A sadaļā. Izmantojiet iespēju, jo viņi ir savas jomas eksperti, kā arī mudinu visus klātesošos, kuri sajūt sevi ekspertu, kādā no jomām droši sazināties ar mani un arī paši varēsiet kļūt par kādu no lektoriem. Vēl gribu atgādināt, ka seminārs tiks ierakstīts un būs pieejams biznesa gov.lv sadaļā materiāli. Tā, paldies jums, dodu vārdu Rolandam un Andrejam. Labrīt visiem! Jā, prieks atkal tikties. Ziniet, parasti mēs pavasarī rīkojam šādu tipu dalīšanos ar pieredzi un apmācības un webinārus, jo, ziniet, pa ziemu parasti diezgan aizņems laiks, un tad tā kā hidroelektrostacijā sakrājas ūdeņi, un pavasarī ir īstais laiks nedaudz, kā saka, pavērt slūžas un padalīties ar pieredzi un atziņām. Jā, tieši tā. Un pirms mēs sākam, vienkārši gribu pārliecināties, ka jūs tagad redzat mūsu slaidus. Tā ir, jā. Nu, tad īstais laiks mums sākt stāstīt par to, ko mēs šodien esam sagatavojuši. Tad par to, kā pārdot pakalpojumus starptautiskajos B2B tirgos. Un tā dienas kārtība mums ir paredzēta šādi, ka mēs ar Rolandu arī domājam un likam kopā, un mums īstenībā tiešām daudz ko stāstīt un padalīties. Bet beigās nonācām līdz tam, ka sekosim šai te dienas kārtībai, kā jūs redzat to savā ekrānā, tad mēs sākumā izrunāsim par to, kam pārdot, tad ko un kā. Jo šie tie trīs galvenie īstenībā stūrakmeņi, par kuriem būtu jādomā, kad jūs plānojat iet ne tikai starptautiskajos tirgos, bet jebkurā tirgu īstenībā. Nu jā, un jāsaka, ka šoreiz mums ir iespēja izteikties tikai stundu, bet es noteikti gribētu mudināt visus klātesošos, aiziet apskatīties mūsu IBD Consulting YouTube kanālu, jo tur ir desmitiem stundu satura. Turklāt, tur ir vesela virknē webināra latviešu valodā. Pirms gada man sadarbībā ar LIA bija četri pamatīgi webināru sērija, tad kopā vairāk kā 4 stundu ierakst, kur mēs ļoti dziļi runājām par go-to-market strategy, par to, kā veidot, kā izmantot marketing saturu, par marketing tehnoloģijām, marketing pārdošanas procesu vadību un optimizāciju. Tā ka noteikti aiziet un pierakstaties un piesakojiet, jo tur ir krietni padziļinātas daudz vairāk zināšanas, nekā mēs varēsim izstāstīt šodien vai citos stundas laikā webināros. Jā, mums arī starp citu notiek LinkedInā dzīvās sesijas katru otro piekdienu, saucās Sales and Marketing Fry Talks, kur mēs tieši visus šīs tēmas atpriežam, tiesa gan angļu valodā, bet iespējams jums tas arī varētu interesēt, un čatā tagad jūs arī redzat linkus uz podcast ierakstiem šim sesijām, ja gadījumā jums ir interesi iedziļināties, uzzināt vairāk, jo tur mums nāk daudz dažādu viesu, kas arī nu, ir no citiem tirgiem un stāsta par savu pieredzi. Kad droši pasekojiet un izmēģiniet. Labi, tad droši vien sākam. Jā, un ziniet, sākumā es gribēju parunāt nedaudz par to, kā atšķiras marketinga pieeja gadījumā, ja jums ir viens konkrēts piedāvājums, respektīvi produkts, vai arī tas varbūt pakalpojums, kas ļoti produktivizēts, respektīvi tas ir skaidri aprakstīts, tam ir skaidra cena, skaidrs apjoms, vai arī, teiksim, kalkulators, kas ļauj ļoti vienkārši izreitināt. Ja? Tādā gadījumā ļoti bieži uzņēmuma un pakalpojuma identitāte praktiski veido vienu veselu. Nu, pieņemsim Pipedrive. Jā, Pipedrive ir gan uzņēmuma nosaukums, gan arī viņu produkta tāda CRM nosaukums. Jā. Un šajā gadījumā, ja mēs mēģinām pārdot produktu vai produktivizēt pakalpojumu, mēs uzsveram iegūmus, atšķirību, izmantojam piemēra analīzes un tā tālāk. Un mūsu mērķis, principā, ir panākt produkta izmantošanu un panākt to, ka šis lietotājs, klients, produktu sekmīgi izmanto. Jā, mēs runājam par pakalpojumu grupu.
pakalpojumu grupu, tad mēs darām vairākas lietas. Nu, tipiski tas ir, teiksim, IT izstrādes uzņēmums, kas taisa web aplikācijas, es nezinu, aplikācijas parastās, mobilās aplikācijas, vēl var izdarīt veselu virkni lietu. Šeit spēles noteikumi paliek savādāk. Ja? Jūs nevis pārdodat produktu, bet jūs uzsverat kompetenci un pieejamību. Un ar pieejamību, es domāju, nevis pieejamību to, ka cenas ziņā jūs pakalpojums lēc, bet pieejamību tādā ziņā, nu, ka jūs esat pieejami, ka jūsu pārdevējs, jūsu cilvēks viegli uzrunāt, viegli ar viņiem aprunāties. Ja? Šajā gadījumā, ko mēs darām? Mēs primāri veidojam reputāciju, mēs cenšamies izglītot auditoriju, stāstīt par mums, stāstīt par tendencēm produktos, stāstīt par savu pieredzi. Mūsu mērķis ir reputācija un attiecības. Un tas, ko mēs gribam sasniegt dienas beigās, mēs gribam sasniegt to, lai mums ir atvērts dialogs ar klientiem un iespējas ietekmēt prasības. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, piemēram, ka klients zvana, saka, Klau, Roland, zin ko, mums ir tāda doma, mēs te varbūt veidosim aplikāciju, vai mēs varam aprunāties, kā to labāk darīt. Ja? Un šajā gadījumā jūs esat principā pirmā izvēle, pie kā griežas, un jums ir iespēja ietekmēt prasības. Un šādos gadījumos, kāpēc no jums pērk? Tāpēc, ka uzņēmums ir zināms, tāpēc, ka ir pierādīta kompetence, un tāpēc, ka klienti domā, ka ir mazāks risks. Ja? Nu, šīs, kā saka, atšķirības noteikti jāņem vērā. Ja? Tad vienā gadījumā ļoti produktivizēts piedāvājums, otrā gadījumā plašs, un jums jāveido atpazīstamība un kompetence. Bet iesim uz priekšu. Jā. Un pirmais ļoti svarīgs aspekts jebkurām, teiksim, marketinga aktivitātēm ir saprast savu mērķa klientu, jā, mērķa tirgu. Un bieži vien mēs redzam arī, ka daudz uzņēmumi balsta savu marketinga stratēģiju vai teiksim, pat darbības plānu uz saviem tikai iekšējiem pieņēmumiem par to, kā viņi saprot to tirgu, jā. Un tas nav slikti, bet tas nevienmēr ir visoptimālākais veids, jo tas, diemžēl, nerada jums objektīvu un pilnu izpratni par to tirgu. Un līdz ar to, ir īpaši, kad jūs plānojat iet ārējā tirgu, jā, tirgu, kuru jūs vēl nepazīstat tik labi, ir jāvēlt laiks, lai izpētītu šo tirgu, lai saprast tiešām, kā klienti šajā konkrētajā tirgu izvēlās sev piegādātājus, kas viņiem ir svarīgi, teiksim, kādus kritērijus viņi pielieto, kādu pat terminoloģiju viņi izmanto un tā tālāk un joprojām. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tieši tagad mēs par to arī izrunāsim nedaudz dziļāk, ko nozīmē saprast jūsu mērķa tirgu. Jā, un ja mēs runājam par ārvalstu tirgiem, pakalpojumu pārdošanu, nu, es teiktu, ka pirmā lieta, pa ko vajadzētu skaidri pielikt, tas ir, kas ir jūsu mērķa klienti, kas ir ideālais klienta profils. Ja? Un ir daudz, daudz vieglāk pārdot tad, ja jums ir skaidra specializācija. Jūs varat skaidri atbildēt, kurā nozarē tieši kāda tipa problēmas jūs palīdzat atrisināt. Jo kāpēc tas ir svarīgi? Nu, tāpēc, ka ja mēs palūkojamies no pircēja puses. Ja? Piedāvājums no piegādātāja, kas spēj izdarīt visu, nu, ir dziļi apšaubāms. Ja? Cilvēki pieņem, ka nu, tas, kas ir labs visam, nedar nekam. Bet, nu, varbūt ir baigi zema cena. Ja? Un līdz to ir daudz vieglāk pārdot, ja jums ir pietiekami dziļa izteikta specializācija. Un es teiktu, ka jums vajadzētu meklēt klientu grupas, kur jūsu piedāvājums rada ļoti būtisku vērtību. Ja? Daudz būtiskāk nekā citu. Kas būs sekmīgi izmantošanā. Un ar kuriem jūs varat saprātīgi strādāt. Ja? Un attiecībā saprātīgi strādāt, nu, ko es ar to domāju? Nu, lai uzņēmumam ir tādu kultūru, nu, ka mēs varam strādāt, ka viņi, teiksim, nekavē tikšanās laikus, neraksta jums naktīs īziņas, pieprasot paniski kaut kādus paskaidrojumus par savu rīcību, ja? Kuriem ir tāds ētikas līmenis, ar ko jūs varat sadarboties, kas atrodas ērtā laika zonā, kas runā valodā, kurā jūs varat ar viņiem sazināties. Ja? Un es arī ieteiktu iemācīties un teikt ne klientiem, kas neatbilst jūsu specializācijai. Jo tajā brīdī, ja jūs iziet ārpus tiem rāmjiem, kas ir jūsu specializācija, jūs uzņematies krietni lielākus riskus. Ja? Un tādā gadījumā jūs varat iegūt publicitāti un reputāciju, kādu jūs galīgi negribat. Un vēl es pieminēšu to, ka specializācijas trūkums arī praktiski pirmā lieta, kas rada ļoti nopietnu spiedienu uz cenu. Jo tādā gadījumā, ja jums nav pietiekama specializācija, jūs konkurējat ar indiešiem, ukraiņiem,
rumāņiem, bulgāriem un faktiski arī jebkuru citu piegādātāju pasaulē. Tāpēc vēlreiz es ieteiktu ļoti rūpīgi izvēlēties, kas ir jūsu ideālā klienta profils un iet mērķēt jūsu marketinga aktivitātes tieši uz šiem te cilvēkiem. Un kopumā, ja mēs skatāmies, nu, kas jums būtu jāpanāk, jā, lai jūs varētu pārdot starptautiskajos tirgos? Jums jāpanāk pēc būtības divas lietas. Pirmā lieta, jums ir jāspēj pierādīt, pamatot un informēt klientus par savu specializāciju. Un otrā lieta, nemazāk svarīga, jums ir nepieciešams radīt uzticību, ka šie klienti jums uzticās. Un vienīgais veids, kā jūs to varat izdarīt, tas ir, nu, faktiski ar pasaules klases satura marketinga palīdzību. Nu, tieši tā. Bet, protams, jums beigās jānonāk līdz konkrētai savai mērķa grupai, tad viņu aprakstot, definējot un īstenībā nu, atrast viņu caur dažādiem kanāliem. Ja? Tad kā parasti mēs iesakam to darīt? Mēģiniet sākt ar to pašu lielāko, teiksim, faktoru, kas var noteikt jūsu mērķa grupu, piemēram, nozari. Ja? Piemēram, jūs skatāties uz uzņēmumiem, Vācijā, kas strādā varbūt kaut kādā to ražošanas industrijā, jā, tad tas būtu pirmais kritērijs, uz ko skatīties. Jā, tad pirmais ir nozara, otrais ir geogrāfija, jā, tad tie jau rada kaut kādus, nu, teiksim, rāmjus. Tālāk jūs varat jums ir jānodefinē visi pārējie kritēriji, kas var noteikt un pietuvināt šo te mērķa klientu jūsu ideālā klienta profilā. Ja? Tātad atkal tas nenozīmē, ka jūs nepārdosiet visiem pārējiem, bet jums ir jāsaprot, ka jā, šis ir uzņēmums no Vācijas, viņš pārstāv šādu un tādu nozari. Ja? Tad tālāk man ir svarīgi, lai viņš būtu tik liels, lai tas mans pakalpojums viņam būtu nu, visizdevīgākais. Ja? Tur, piemēram, darbinieku skaits ir kaut kāds 50 līdz tur 100. Ja? Tālāk jūs varat skatīties uz vēl papildus kritērijiem, piemēram, kādas tehnoloģijas viņi jau šobrīd izmanto, vai kādas tehnoloģijas tieši viņi neizmanto, tas nozīmē, ka jūsu iespējas tur, teiksim, pārdot savu produktu vai pakalpojumus uzreiz palielinās. Un iespējams kaut kādi vēl citi kritēriji, tas var būt arī, piemēram, viņu darbinieku skaits pa kaut kādām nodaļām, jā, piemēram, ja jums ir jūs sniedzat pakalpojumu, kas ir saistīts ar darbinieku atlasi vai ar darbinieku izglītošanu. Jā, tad iespējams, ka jums svarīgi saprast, cik šajā uzņēmumā strādā darbinieki kādā konkrētajā specializācijā. Varbūt arī ir cits kritērijs šajā gadījumā, cik ātri viņi uzņēma jaunus darbiniekus, vai viņi vispār auga. Vai viņi, piemēram, tieši otrādi samazina darbinieku skaitu. Visi šie kritēriji ļoti svarīgi, lai jums nonāk līdz tam ideālam pircējam. Ja? Un šeit ir tikai ilustratīvs piemērs par to, kā tas var izskatīties, bet ļoti svarīgi šo te vienmēr atcerieties un paveikt šo te vingrinājumu. Turklāt nebaidaties tēmēt uz mazu segmentu. Ja šis segments, teiksim, Latvijā nav pietiekami liels, pilnīgi iespējams, ka pa Baltiju jūs salasīsiet šo klientu skaitu pietiekami lielu, lai jūs izpildītu savus biznesa mērķus. Tas pats attiecas arī uz citiem tirgiem. Ja? Un no otras puses, tad pirmkārt, jums šim segmentam jābūt tik mazam, lai tas veids, kā jūs viņus uzrunājat, un lai šī specializācija viņiem būtu pietiekami būtiska, un no otras puses viņam jābūt tikai tik lielam, lai jūs varētu sasniegt savus biznesa mērķus. Jo, ja jūs izvēlaties būtiski lielāku segmentu, nozīmē jūs ieguldat daudz vairāk marketingā, nekā nebūtu nepieciešams. Un katrā ziņā es ieteiktu arī stingri turēties pie savas specializācijas un nepadoties kārdinājumam, savam piedāvājumam A, pievienot vēl piedāvājumu B un C un varbūt D, varbūt, ka kāds nopirks. Tā tas nedarbojas, jo tiklīdz jūs sākat tā darīt, tā jūs zaudējat savu specializāciju, un tā jūs iekuļaties, nu, ka uz jums skatās, kā, nu, jā, nu, šie jau tipa dara visu, ceram, ka vismaz izdarīs lēt. Arī vēl viens svarīgs moments par šo runājot, ka ļoti plašu piedāvājumu arī ļoti grūti nopirkt no klientu puses. Bet tas jau ir cits drusku stāsts, parunāsim par to vēlāk. Bet turpinot tādu praktisku ilustrāciju, šeit, piemēram, ir veids, kā jūs varat nu, nodefinēt šo te ideālo pircēju. Ja? Un parasti mēs iesakām skatīties uz divām
nu, lielām kategorijām. Viens ir demogrāfija, jā, tad aprakstot tieši šo te pircēju no demogrāfiskās perspektīvas. Jā, kas viņš tāds ir, kādu nozaru viņš pārstāv, kādu tieši uzņēmumu funkciju viņš pārstāv, varbūt kādas intereses šiem pircējiem varētu būt un tā tālāk. Jā, tad jo vairāk informācijas jūs varēsiet nodefinēt, jo vieglāk jums pēc tam būs veikt tā saucamo targetingu, jā, vai meklēt šos te potenciālos pircējus sociālajos tīklos. Mēs arī parādīsim nedaudz vēlāk citus piemērus. No otras puses jums ir svarīgi nodefinēt šos te firmogrāfiskos, teiksim, kritērijus, jā, gan tos, kuri tieši nosaka, ka tas ir jūsu klients, gan tos, kuri, teiksim, pasaka, ka šis noteikti nav, kā piemērs šeit uz ekrāna, piemēram, visi tie, kas pārstāv šīs industrijas, jā, kā jūs varat redzēt piemērā, tad tie ir mūsu klienti, bet ja viņi ir, teiksim, no publiskā sektora vai nu viņi ir, teiksim, no akadēmiskā sektora, tad tie nav mūsu pircēji, tieši tāpēc, ka mēs varbūt vienkārši šiem segmentiem nestrādājam vai dēļ tām, teiksim, iepirkuma procedūrām vai sarežģījumiem kaut kādiem vai likumdošanas prasībām, kuras izvirst parasti šīs industrijas, un mēs vienkārši negribam ar to strādāt vai nevaram kaut kādu citu iemeslu dēļ. Ja? Tad svarīgi gan kritēriji, kas nosaka, ka šīs ir jūsu klients, gan tie kritēriji, kas izslēdz, ja? Izslēdzošie kritēriji. Un tālāk jūs varat iet vēl dziļāk, jā, kā mēs jau iepriekš runājām par to, vai darbinieku skaits kaut kādā veidā tur ir iesaistīts, vai viņiem, piemēram, ir apgrozījumā apjoms, kas jums ir svarīgi tieši jūsu pakalpojumu, teiksim, iegādē, jā, jo, ja, piemēram, viņiem ir pārāk maz apgrozījums, tad varbūt jūsu pakalpojums vienkārši viņiem neatmaksājās vai kaut kādu citu iemeslu dēļ. Un tā tālāk, tie varbūt tie kritēriji, bet šeit tiešām svarīgi tam veltīt laiku un diezgan skaidri to nodefinēt. Tā, pārslēdzos uz nākamo slaidu. Un tad atkarībā no tā var arī skatīties, kuri tie kanāli ir vispiemērotākie, kur tad šo te jūsu mērķa auditoriju var sasniegt. Ja mēs runājam atkal par digitālo mārketingu un digitāliem kanāliem, jā, tad ir virkni dažādu kanālu, ja mēs te runājam vai ekrānā, jūs redzat tādus divus pamata kanālus, tad Facebook, un par Facebooku domājot, mēs atkal paredzam visu to plašu piedāvājumu, ko Facebook sniedz, ieskaitot Instagram un citus, un LinkedIn. Un jūs, protams, varat arī uzdot jautājumu, vai tiešām Facebookā var, teiksim, atrast vai sasniegt B2B klientus. Un, protams, atbildi ir tieši tā, to var. Un bet tomēr šiem diviem kanāliem ir diezgan būtiskas atšķirības, jā, un ja pirmajā gadījumā Facebook tiešām sevi, nu, aptver ļoti plašu auditoriju un arī tā auditorija diezgan aktīva, viņi ikdienā lieto šo platformu, jā, un mēs paši arī daļēji to lietojām, jā, mēs diezgan bieži ejam tur iekšā, komunicējām, patērējam kaut kādu informāciju, jā, bet tai pašā laikā Facebook nesniedz ļoti plašas targetēšanas iespējas, bet visu nepieciešamo tomēr mēs tur varam atrast. Tad iespēju targetēt pēc demogrāfijas, iespējas targetēt pēc kaut kādām interesēm, ja, pēc uzvedības un ar ko vēl izceļās šī te platforma, ka tiešām viņiem ir ļoti specifiski un ļoti labi atstrādāts šitā mākslīgā intelekta algoritmi. Ja, tad tiešām šī platforma spēj diezgan labi pielāgoties un optimizēt savu darbību, reklāmas darbību jūsu uzstādītiem mērķiem. Tiesa gan tie mērķi jāuzstād ļoti precīzi un ļoti pareizi. Ja. Pretstatā ir LinkedIn's. Un droši vien jūs arī pazīstat LinkedIn ļoti labi, tad tā ir pirmām kārtām vislielākā biznesa profesionāļu, nu, teiksim, platforma pasaulē, jā, un to skaits ar vienu pieaug un pieaug. Un šī platforma tieši ļauj ļoti dzīvi meklēt un targetēt gan uzņēmumus, gan profesionāļus pēc dažādiem profesionāliem kritērijiem. Jā, tad viens ir, ko mēs jau iepriekš runājam, pēc demogrāfiskiem aspektiem un kritērijiem, un otrs pēc firmogrāfiskiem, ja, tad pēc nozares, pēc izmēra, pēc darbinieku skaita un vēl vairāk nekā tās.
Var arī strādāt pēc konkrētā uzņēmuma saraksta. Ja tad jums ir nodefinēts saraksts ar konkrētiem uzņēmumiem, kurus jūs gribat uzrunāt, jo jūsu piedāvājums ir pietiekami šauram klientu segmentam ir domāts, tad LinkedIn ļauj tādu iespēju darīt, tad ir iespēja tad augšu plādēt šo te sarakstu, un tad LinkedIn identificē šos uzņēmumus, un jūs varat veidot reklāmas kampaņas, kuras ir domāts tieši šim te uzņēmumu sarakstam. Jā. Tad, ja mēs skatāmies no atdeves perspektīvas, jā, Facebook gadījumā jums ir iespēja sasniegt ļoti plašu auditoriju un uzģenerēt ļoti daudz tā saucamo līdu, tad to līdu kvalitāte nevienmēr ir visaugstākajā līmenī. Jā. Tad par to arī jāatcerās un jābūt mehānismam, kā jūs uzlabojat šo te kvalitāti un kā jūs filtrējat ārā tos, kuri nav derīgi. Jā. Savukārt LinkedIn sniedz, protams, labāks šis te targetēšanas iespējas un tā kvalitāte, ar kādu jūs varat rēķināties, ir krietni augstāk. Bet jārēķinās ar to, kā arī izmaksas ir lielākas. Jā, nu, piezīmēšu no savas puses, ka pēc 5 gadiem, kā saka, biznesā, joprojām mēs plānojot kampaņas nevaram uzminēt un nevaram pateikt precīzi, kurš kanāls darbosies labāk. Ja mums būs brīdis, paskatīsimies pašās beigās, pamēģināsim atbildēt uz jautājumu, kurš kanāls darbojas labāk, bet īsā versijā ir tāda, ka jums jāmēģina vairāk kanāli, jātestē un jāskatās, kas darbojas labāk. Jā, un jebkurā gadījumā abi šīs te platformas palīdz jums arī apzināt, cik liela šī mērķa auditorija, jā, jā, ka mēs runājam iepriekš, to arī ir svarīgi saprast, tad vai jūs sasniegsiet savu mērķi. Ejot uz šo te auditoriju konkrētajā valstī un gan vienā, gan otrā gadījumā jūs varēsiet redzēt, ar cik tad liela šī auditorija un ar kādu atdevi es potenciāli varu rēķināties. Tad, kad šis te pirmais solis ir iziet cauri un tad mēs šobrīd tā vispārīgi apskatījām, ko var darīt un kā būtu jārīkojās, ja, tad nākamais solis būtu nodefinēt ar tieši, ko mēs varam piedāvāt šai te mērķa auditorija. Jā, un šajā gadījumā mēs runājam par to, ka jums jāspēj ļoti skaidri, ļoti precīzi komunicēt, jo tajā brīdī, kad jums ir pievērsta klienta uzmanība, jums ir varbūt 3, 5, 9 sekundes, lai izstāstītu. Līdz to jums jāsaprot ļoti, ļoti skaidri, kādas tad īsti ir jūsu priekšrocības, jā, vai tā ir kaut kāda inovācija, vai tā ir dziļa kompetence, vai tā ir vērtība, varbūt tā ir zemāka cena. Par zemāku cenu, gan runājot uzreiz, gribētu piebilst, ka nu, Latvijas tirgu, Austrumeiropas tirgu kaut kā zema cena ir pārvērtēta. Jo zema cena pēc būtības ir nu, tikai, vispār cena ir tikai trešais svarīgākais faktors, veicot pirkumu. Un ja mēs paskatāmies no pircēja puses, ja, pircēja B2B segmentā, principā viņi neriskē savu naudu, izņemot, ja tas ir uzņēmuma īpašnieks. Ja, savukārt slikta izvēle, teiksim, pakalpojums nopirkt kaut kur no ārvalsts, kura piegāde ir izgāzusies, ja, ir radušās milzīgas problēmas, kas jānovērš. Ko tas nozīmē? Tas apdraud karjeru tam cilvēkam, kurš ir iekšēji argumentējis par šī pakalpojums sniedzēja izvēli. Ja. Un uzticamība dienas beigās ir trīsreiz svarīgāka kā cena. Tāpatās, ja mēs paskatāmies uz tādu faktoru, kā darba spēka izmaksas. Teiksim, mums iepriekš piekdien bija saruna par to, kā ielausties Norvēģijas tirgu. Arī viņi dabūjam, tā skaitā, YouTube kanālā pilnu pārraidu. Ja? Un Norvēģijas tirgu vidējā darba stunda maksā 50 eiro. Ja? Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jebkurš darbs, kurš ir jāpārstrādā kaut kādu kvalitātes problēmu dēļ, maksā ārkārtīgi dārgi. Un līdz to darbos tirgos zemā cena nu, galīgi nav galvenais kritērijs, kāpēc izvēlēties vienu vai otru piedāvājumu. Un tas nenozīmē to, ka jūs nevarat iet ar zemākas cenas piedāvājumu, ja? Nē, bet vai tas ir galvenais jūsu, teiksim, arguments un priekšrocība, par to būtu jāpadomā, ja? Un jums ir jābūt kaut kam vēl, ja? Un tas ir arī jāsaprot, kā tieši šīs konkrētas valsts, teiksim, klienti vērtē potenciālus piegādātājus. Kā Rolands minēja, mēs runājam par Norvēģiju, mēs sapratām, ka, piemēram, Norvēģijas tirgu, viņiem ir ārkārtīgi svarīga inovācija, ja? Tad, jo tirgus ir ļoti attīstīts jau pats par sevi, ja? Un viņiem, nu, arī, lai veicinātu savu konkurētspēju ar tik lielām izmaksām globālā tirgu, ja? Viņiem ir jābūt vienmēr ļoti
nu, ar ļoti lielu pievienoto vērtību. Un tāpēc pirmais, pēc kā viņi vērtē savus piegādātājus, kā šie piegādātāji viņiem var palīdzēt veicināt šo te, nu, teiksim, vērtības palielināšanu, ja, tad ar inovācijām. Un tikai pēc tam viņi skatās, ok, vai tas mums izmaksās vēl lētāk, ja, nekā to darīt lokāli. Bet, nu, tas var atšķirties arī citos tirgos. Tāpēc arī svarīgi to apzināt. Un nākamā lieta, tāds praktisks, teiksim, ieteikums jums visiem ir tā saucamais value proposition nodefinēts. Jā, un jūs tā kā noteikti zinat, kā argumentēt par savu piedāvājumu. Bet no mūsu pieredzes raugoties, mēs joprojām varam teikt, ka diezgan daudziem šīs te piedāvājums ir izplūdes. Ja? Un tāpēc tāds vienkārši pieeja, bet kas var palīdzēt jums uzlabot savu argumentāciju un savu to piedāvājumu komunikāciju. Tad pamēģiniet izdarīt sekojoši, ka sagrupējiet divās grupās jūsu galvenās priekšrocības. Ja? Tad pirmā grupa būtu pamatpriekšrocības, un par pamatpriekšrocībām mēs domājam, ka tas ir lietas, kuras ir pieejamas gan no jums, gan no jūsu konkurentiem, gan no jebkādām citām alternatīvām. Kā šajā piemērā, nu, mēs visi varam teikt, ka mums ir nozarei standartizēts risinājums, vai mūsu pakalpojumi ir tieši šai te nozarei domāti. Ja? Ja izņēmot jūs vēl kādi citi, tādu pakalpojumu piedāvā, visticamāk, tad tā ir. Ja? Tad tā nav kaut kāda unikāla priekšrocība. Ja? Teiksim, varbūt jums ir citas lietas, nu, kā IT nozarei īpaši, ja? Daudzi runā par to, ka viņi noteikti rūpējās par drošību, integrāciju, tur vēl kaut ko mobilitāti piedāvā atbalstu, a, kurš tad to nepiedāvā. Ja? Vai tiešām ir kāds uzņēmums, kurš saka, ka man nav atbalsts, vai man nav mobilitāte, vai vēl kas cits. Ja? Tad ļoti, ļoti maz tiešām varbūtība, ka citi kaut ko tādu nepiedāvā. Ja? Tad mēs varam teikt, ka šīs ir tās pamata priekšrocības, kas visticamāk pārklājās ar daudziem citiem. Ja? Bet tādu mēs skatāmies uz pārējām lietām, un mēs mēģinām nodefinēt, a, kas ir tieši tās priekšrocības, kas ir tikai mums ir unikāls. Ja? Un tas, ko Rolands jau vairāk kārt uzsver, piemēram, specializācija. Un specializācija tas nevis tikai, ka mēs ar nozari konkrēto strādājam, bet varbūt mēs tur specializējamies vēl kaut kādā īpašā, teiksim, nezinu, likumdošanas aspektā vai kaut kādā, teiksim, tehniskā risinājumā vai kaut kādā platformā vai vēl kaut kas tāds. Ja? Tad mums ir tiešām jāsaprot šajā līmenī. Ja? Nākamais, varbūt, mums ir tāds biznesa modelis, kas palīdz uzsākt lietot šo te pakalpojumu ar viszemākām izmaksām. Jā, citi piedāvā tur samaksāt par visu projektu dārgi uzreiz, bet mēs to esam kaut kā savādāk realizējuši, un tāpēc mēs atšķirāmies. Jā. Varbūt arī mūsu ieviešanas termiņi ir daudz, daudz ātrāki nekā pārējiem. Atkal tāpēc, ka mums ir kaut kādas inovācijas šajā ziņā. Un daudz kas cits, jā. Tātad mums te būtu tiešām jāmēģina salikt šos te pa punktiem unikālās priekšrocības. Un ja jums izskatās, ka, teiksim, šī kreisā puse ir garāka nekā labā puse, tā ir lieta, par ko būtu stipri jāaizdomājās un jāpiestrādā. Ja? Tad jums jāpanāk to, ka jūsu labās vai atšķirīgās priekšrocības, ja, jums ir vairāk nekā tas pamatpriekšrocības, jo tas ir tas, ar ko jūs varat vidnēt konkurenci un klientu. Ja jums ir kādi jautājumi, droši vaicājiet, jo jā, lai mēs saprotam arī, vai tas, ko mēs stāstam, ir kaut kādā mērā jums relevanti. Jā, es labāk jautājumu uzdošanai izmantot ko ne funkciju, un tā, ka mēs beigsim ar, kā saka, to saplānoto saturu, tad mēs ķersimies klāt jautājumiem, un ceram, ka jautājumi būs daudz, un mums arī būs laiks uz viņiem atbildēt. Nu, tieši tā. Nu, tālāk atkal, tad, kad jums arī piedāvājums ir skaidrs un nodefinēts, tad atliek saprast, kā tad mums to visu nogādāt līdz potenciālajiem pircējiem. Ja? Un šeit es vienmēr cenšos atgādināt par tādu konceptu, kā pircēja ceļš.
Es nezinu, cik daudz no jums par to jau ir dzirdējuši, bet es pieņemu, ka daudzi, tas nav nekas tāds jauns, ļoti daudz jau un sen par to runā. Un, kā jūs redzat uz ekrāna, tas ir tāds nu, vienkāršots pircē ceļš. Viņš realitātē ir daudz, daudz sarežģītāk, bet ja mēs katrs atskatāmies uz saviem kaut kādiem pēdējiem pirkumiem, tad mēs pamanīsim, ka pēc būtības mēs nu, ejam cauri kaut kādiem tādiem pamatposmiem. Un, pirmais posms vispār vajadzība. Ja? Un vajadzība rodas tāda, kad man ir kaut kāda problēma vai kaut kāda iespēja apzināta. Ja? Un tas ir pats pirmais posms, viņš angliski saucās awareness, tad vai man ir problēma. Ja? Tas ir galvenais jautājums, uz ko mums jāpalīdz atbildēt šiem pie potenciāliem pirciem. Un ja viņi nav apzinājušies, ka viņiem ir problēma, mums nav nekādu izredžu viņiem neko pārdot. Viņi nav gatavi vienkārši pat arī sarunāties ar mums. Ja? Nākamais posms ir tāds, ka tad, kad viņi ir apzinājušies, ka viņiem ir problēma, tad viņi sāka domāt par to, kā risināt šo problēmu. Ja, un tur arī ir tādi nu, vairāk apakšposmi, bet ja mēs skatāmies tā vispārināti, tad šajā posmā potenciālais klients jau daudz vairāk ieinteresēts dzirdēt par to, kādi pastāv varianti risināt šo te problēmu, kā citi to risina. Kādi pastāv risinājumi tehnoloģijas pakalpojumi. Ja? Un viņš vēl nav varbūt gatavs uzreiz mesties atkal pārdošanas sarunā un pirkt kaut ko, bet viņam jau ir konkrēta vajadzība apzināta un viņam interesē iespēja risināt šo te vajadzību. Un trešais posms ir tad, kad jau cilvēks vai potenciālais pircējs ir nobriedis pirkumam, ja? Un tad tajā brīdī viņš meklē piegādātāju, viņš mēģina apzināt dažādas piegādātājus, dažādas risinājumus, salīdzināt viņus, apzināt ekonomisko pamatojumu un tā tālāk un joprojām. Ja? Un tas ir tas posms, kurā tad viņš ir viss gatavāk pirkumam. Ja? Un kas svarīgi atcerēties to, ka, protams, tie, kas atrodas tā saucamajā consideration fāzē, Nu, tie klienti, kurus mēs un arī citi visi gribam iegūt. Ja? Bet tai pašā laikā, ja mēs nesāksim ar klientiem veidot attiecības vēl tajā awareness fāzē, ja, tad pastāv ļoti liela varbūtība, kā vienkārši tajā brīdī, kad viņš nonāk līdz tām pirkumām, ja, viņš nemaz par mums arī nepadomās. Jo šobrīd tas viss notiek digitāli un tas ir pēc tā paša klienta, iniciatīvas vadīts process, nevis pēc mūsu iniciatīvas vadīts process. Un par to ir jāatcerās. Un tieši šajā kontekstā, ja mēs runājam par risinājumu vai kaut kādu pakalpojumu, pārdošanu, tad tur ir sava arī piltuvi un stratēģijas, kurām būtu jāseko, lai varētu sasniegt labāko rezultātu. Un Rolands tūlīt izstāstīs par tām. Bet arī, ko es gribētu atgādināt, ka lielākā daļa potenciālo pircēja atrodas vai nu tajā problēmu apzināšanas fāzē vai risinājuma apzināšanas fāzē. Tad tie, kas atrodas jau pirkuma teiksim, gatavības fāzē, viņu īstenībā ļoti maz no 5 līdz varbūt 10% no visu potenciālā tirgu. Tas atkal vēlreiz liecina par to, cik svarīgi mums tomēr sākt strādāt ar klientiem daudz ātrāk. Nu jā, bet apskatīsimies tagad četras galvenās stratēģijas, kas ir atkarīgas no tā, kurā vietā šajā pirkšanas ceļā pircējs atrodas. Un jāsaka, ka runājot par pakalpojumiem, tādos gadījumos mēs runājam par standarta pakalpojumiem. Nu, pieņemsim programmatūras izstādi. Ja? Ļoti bieži nepieciešamais risinājums ļoti skaidrs. Un varbūt nemaz nav nepieciešams stāstīt, kāpēc klientam vajadzētu aplikāciju vai kādu platformu tam izvēlēties. Ja? Bet iziesim cauri šiem te četriem tātad gadījumiem, kas sākas no pieprasījuma radīšanas, tad mēs sākam ar to, ka mēs radam izpratni par problēmu, kāpēc tā ir problēma. Mēs lietojam daudz saturu dažādos kanālos, mēs mēģinām izglītot klientus ilgā termiņā un veidot attiecības. Līdz pat gadījumam, kad piegādātājs ir pazīstams, ja, klients mūs zina, bet klients nekādīgi nepieņem lēmumu. Ja, un tur arī ir savas taktikas, kā aktivizēt pircēju, ja, un tad pa vidu ir divi līmeņi, tad gadījums, kad problēmi saprotam, nu, tad mums nepieciešams veikt tirgus izglītošanu, radīt izpratni,
kā šo problēmu var novērst dažādos veidos un kādos gadījumos mūsu piedāvātājs veids ir labākais. Nu, un gadījumā, ja risinājums klientam ir saprotams, viņš principā zina, ko viņam vajag, bet viņš nezina, no kā pirkt, tad mums ir ļoti, ļoti daudz pamatoti jādemonstrē, jārunā, jāpierāda savu pakalpojumu priekšrocības, jāizstāst. No kādos tieši gadījumos mūsu piedāvātais pakalpojums ir labākā izvēle. Bet sāksim varbūt ar vienkāršāko, ātrāko scenāriju, kad piegādātājs īstenībā ir pazīstams. Ja? Esam braukuši uz izstādēm, klientu satikuši, teiksim, gadiem ilgi, bet nu, nekas tāds prātīgs nenotiek. Nu, šādā gadījumā kāds mums būtu mērķis? Mērķis mums būtu tāda nu, laba kvalitatīva saruna ar gatavu pircēju pa viņu problēmām. Saruna, kad viņš tiešām ir gatavs, kā saka, atklāties pēc būtības, nevis tādā pieklājības līmenī, bet pēc būtības aprunāties par savu biznesu, par savām problēmām un tā tālāk. Nu, ko mēs izmantojam kā kanāls? Nu, mēs izmantojam, protams, teiksim, meklētājus, gan organiskos, tātad SEO, gan maksas reklāmas, un tāpat tas mēs izmantojam arī e-pastu, ja, jo ar lielu varbūtību šis klients mums ir pazīstams, nu, iespējams, ka mums viņa kontakti arī ir, varbūt, nu, lūk. Un tas, kas mums šajā brīdī vajadzīgs, mums vajadzīgs pārliecinošs piedāvājums, kas mums savukārt ļauj nonākt pie šīs te labās dziļās sarunas. Nu, kas varētu būt šis piedāvājums? Nu, piemēram, nu, tā varētu būt demonstrācija, tas varētu būt izmēģinājums. Varbūt tas ir kaut kāds pilotu projekts vai proof of concept projekts. Ja? Bieži vien, ja tas iespējams, audits darbojas labi. Bezmaksas piedāvājums veikt auditu izvērtēt situāciju. Ja? Atkal, tas ir ļoti labs veids, kā savākt informāciju, kā uzzināt pa klientu, kā mēģināt nonākt pie darījumu. Bezmaksas konsultācija. Ja? Tas varbūt arī, teiksim, ja, tas, ja šis te pakalpojums ir, teiksim, pietiekami sarežģīts, tas varbūt aprēķins. Ja? Kaut kāda atlaida, kaut kāds termiņš, teiksim, piedāvājums ir spēkā līdz 24. novembrim un punkts. Ja tu viņu neizmantos, tad viņš nekad vairāk nebūs, kā saka, pieejams. Ja? Un tie ir tā schematiski no tāda digitālā marketinga viedokļa, nu, kā mēs rīkojamies. Mēs tad izmantojam reklāmas, izmantojam landing lapas, vai latviski nereti tiek, tās tiek saukts pa mērķlapām, ja? Kur mēs šo te, kā saka, piedāvājumu arī izsakam, Ja, un tā tad mūsu mērķis ir panākt zvanu, panākt tiešsaistes demo, panākt sarunu. Ja. Tātad, nu, kā saka, šī taktika droši vien dod visātrāko rezultātu, bet tādā gadījumā, ka jūs kā piegādātājs jau esat pazīstams, pa jums principā zina. Bet šeit ir jāatcerās tas, ko es iepriekšējā slaidā minēju par to, ka tādu pircēju, ir tikai no 5, varbūt līdz 10% no visu tirgus. Jā. Tad jums arī jārēķinās ar to, ka nu, kaut kādā mirklī jūs vienkārši izsmelsiet viņus. Jā, un jums jārūpējas par to, lai tā kā radītu pieprasījumu un veidot nu, nākamos tādus potenciālos klientus. Nu jā, situācija numur 2 risinājums ir zināms. Jā. Un šeit es gribētu teikt, ka šis ir tipisks scenārijs uzņēmumiem, kas piedāvā programmatūras izstrādi. Un kāpēc? Tāpēc, ka, nu, principā klients, nu, droši vien, ka zina, ka viņam ir kaut kāda problēma vai iespēja, ko var risināt ar papildus aplikācijas programmatūras izstrādi, ja? Un ar ļoti lielu varbūtību. Klients arī zina, kādā veidā viņš grib, lai tas tiek īstenots, teiksim, attiecībā uz tehnoloģiju platformu, iespējams citiem standartiem, ja? Un šajā gadījumā pēc būtības klients jau zina, ko viņš grib, bet viņam ir jāspēj izvēlēties specifisku piegādātāju. Ja? Un šajā gadījumā, nu kāds ir mērķis? Mērķis ir ļoti uzskatāmi pierādīt savu specializāciju, ļoti uzskatāmi demonstrēt savu lietpratību, nu un faktiski veidot šo te piegādātāju izvēli. Panākt, ka ja klients nopirks, viņš nopirks no mums. Ja? Un atkal, ja mēs runājam pa kanāliem, ko mēs izmantojam, protams, meklētājus, mēs veidojam saturu SEO vajadzībām, izmantojam maksas reklāmas LinkedInā, Facebookā droši vien. Tas, kas šeit ir būtiski šajā te situācijā, ir pēc iespējas izmantot trešo pušu atsauksmes. Tas var būt gan tieši klientu citātu mājaslapā, tas var būt piemēra analīze. Ļoti labi te darbojas izmantot atsauksmes servisus, tādus resursus kā G2, Captera un tam līdzīgi.
Un šajā gadījumā būtu ir bieži vien ir labi piedāvāt arī teiksim, kaut kādu saturu. Jā. Tas varētu būt, teiksim, saturs, kā izvēlēties risinājumu. Jā. Salīdzināt dažādus piedāvājumus. Webināri, video, case study, demonstrācija, izmēģinājums un tā tālāk. Un ja mēs paskatāmies tematiski... Jā, es vienkārši gribēju piebilst, jo šeit tas cilvēks, tas potenciālais pircējs, viņš jau meklē atbildes uz jautājumu tieši kā risināt. Jā. Viņš vēl nemeklē, kur pirkt un no kā pirkt. Jā. Par to arī jāatcerās un līdz ar to arī tam jūsu ziņojumam, baneros, lapās un visur, kur citur jāatšķirās no tā, kas bija iepriekšējā piemērā. Jā. Jo tomēr cilvēks atrodas citā pirkuma ceļa fāzē. Jā, nu pieņemsim e-grāmatu, te varētu būt kā izvēlēties pakalpojumu piegādātāju. Pieņemsim, jā, jo tā arī klientiem bieži vien problēma, viņi vienkārši nezin, kas ir šie te kritēri, pēc kādiem izvēlēties, un jūs palīdzēsiet, pateiksiet priekšā, nu, iespējams, viņi šo te biznesu, kā saka, šo biznesu uzticēs jums. Nu, ja mēs skatāmies tīri schematiski, kā šādas kampaņas, teiksim, no tāda marketinga viedokļa var taisīt, jā. Tad bieži vien šādās kampaņās mēs varam izmantot, teiksim, blogus, jā, uz kuriem mēs izskaidrojuši blogus, uz kuriem mēs veidām, kā saka, klientus. Un šos blogus mēs veidojam tā, ka šie blogi ir interesanti potenciāliem pircējiem, kas meklē šo te pakalpojumu sniedzēju. Jā. Un šajās te blogos mēs pieņemsim piedāvājumu bezmaksas auditu. Jā. Tādā gadījumā, ja klients, kā saka, uzklikšniet tālāk uz bezmaksas auditu, ir landing lapa, kur šis te, kā saka, bezmaksas audīts tiek aprakstīts, izstāstīts, nu, un klientam ir viegli pieņemt piedāvājumu, teiksim, ieplānot zvanu un aprunāties ar jūsu pārdevēju. Tad drusku sarežģītāka situācija, pat nevis drusku, bet krietni sarežģītāka situācija, pircējs apzinās vai neapzinās problēmu. Jā, un gadījumā, ja pircējs apzinās savu problēmu, tad, nu, principā viņš zina, ka viņam ir problēma, bet visdrīzāk viņš nav gatavs rīkoties. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš zina, ka viņam problēma principā ir, nu, bet viņš īsti nesaprot, kādi problēmas ietekme, kāds problēmas raksturs, kā problēma var attīstīties, teiksim, laika gaitā. Viņš nezina, cik viņam reāli šī problēma izmaksā. Viņš nezina, kā to risināt. Nu, un viņam pēc būtības nepieciešama palīdzība. Tad marketing saturs, kas ļauj viņam saprast, kāpēc viņam rīkoties, kā viņam rīkoties un tam līdzīgi. Nu, un otra situācija tāda, ka klients neapzinās problēmu vispār, Un Andrejs par šo runāja, ja klients neapzinās problēmu, tad viņš sev nevar atbildēt uz jautājumu, kāpēc man vispār, nezinu, lasīt kaut kādu, es nezinu, tur saturu, investēt laiku un tā tālāk. Un šis ir kritiski svarīgs solis. Jāpanāk, ka klients savu problēmu apzinās savādāk, viņš vienkārši neko nekad nedarīs. Jums arī kritiski jāizvērtē, vai jūs gribat tērēt laiku šāda veida klientiem. Potenciāls tur būs. Bet jums ir jārēķinās ar lielām investīcijām, laika ziņā un iespējams arī finansiāli, lai viņu sakustināt. Jā. Un te arī nu, tas ir jāizvērtē, kad jūs plānojat ieiet kaut kādā tirgu. Jā. Nu jā, un jā, ir problēma, kā saka, ja problēma ir problēmas galā, jā, tad mērķis šeit ir kāds. Mērķis ir izglītot potenciālos pircējus, radīt izpratni, atkal demonstrēt, pierādīt savu kompetenci, bet pats svarīgākais izveidot uzticamību. Ja? Kanāli līdzīgi kā iepriekš, šeit es pievienot arī, ka labi var darboties profesionālās un interešu grupas, ko jūs reizēm varat atrast, teiksim, Quora, LinkedInā, Redditā, Facebookā arī reizēm un tā tālāk. Nu, un te prasās jau diezgan daudz, diezgan plašs satura piedāvājums, ja? Pieņemsim, blogi, nozares pētījumi, tā saucamie white paper, e-grāmatas, pasākumi, webināri, raidieraksti, respektīvi daudz dažādu satura veidi. Un tas, kā mēs ieteiktu šādā gadījumā rīkoties, ir mēģināt savu saturu veidot ap dažādiem iemesliem pirkt, jo bieži vien var būt tā, ka varbūt kaut 3, 4, varbūt 5 iemesli pirkt. Ja? Līdz to saistībā katru iemeslu pirkt sagatavot saturu, teiksim, blogus, video, case study un tā tālāk, bet tas princips ir tāds, ka visos gadījumos jūs šo te mazo saturu
izmantojat, lai piesaistītu uzmanību, un šajā saturā jūs mēģināt piedāvāt klientam tad nākamo piedāvājumu, kas viņam ļautu iet uz priekšu. Nu, pieņemsim, blogā var piedāvāt lejuplādēt e-grāmatu, pieteikties konsultācijai, pieteikties webināru un tā tālāk. Ar mazo saturu jūs tātad tā kā tādu ēsmu noķerat klientu uzmanību, un pēc tam mēģināt viņu konvertēt jau ar nopietnāku piedāvājumu. Jā, un tā uzticamība viņi ir jāveido ilgtermiņā. Jā, ja tīpaši, ja mēs runājam par tiem klientiem, kuri šobrīd nav tajā visaugstākajā gatavības pakāpē pirkt kādu no jūsu produktiem vai pakalpojumiem, jā, tad jums ir jārēķinās ar to, ka šīs process, viņš ir ilgstošs, jā, un tas var aizņemt vairākus mēnešus, ja ne gadus, bet ja jūs to darīsiet konsekventi un teiksim, ar precizitāti un relevanci, ko klients sagaida, jā, tas var nest ļoti labus augļus, jo tādā veidā jūs veidojat savu tirgu, un ja jūs to neveidosiet paši, tad visticamāk jūsu konkurenti to darīs, jā, jo nekas nepaliek tukšs, ja pircējiem, potenciāliem pircējiem vajadzība izglītoties ir, tad viņi meklēs, kur atrast to informāciju. Un tad, ja jūs būsiet tas, kas to piedāvās viņiem, jums ir vienkārši lielāka varbūtība, kā tad, kad viņiem būs vajadzība pirkt un gatavība pirkt, viņš atnāks pie jums. Un kas šeit ir svarīgi, tiešām koncentrēties uz zināšanām uz pieredzes nodošanu, nevis uz pārdošanas ziņām. Jā, jo tiklīdz jūs sāksiet šiem cilvēkiem mēģināt pārdot sevi vai savu pakalpojumu, viņi pavērsīsies ar muguru un aizies. Jā, viņi to nepieņem, jo viņi principā vienkārši nav gatavi vēl tam. Jā, un padomājiet par sevi un jūs darītu tieši tāpat. Līdz ar to te jābūt nu, arī tam mērķim un apziņai par to, ka jūs izglītojat, jā, jūs nodarbojaties, zinām, mērā tādu labdarību, jā, bet tā labdarība noteikti atmaksāsies. Nu, tāpatās, kā mēs patiesībā arī veltam diezgan daudz laika tirgus izglītošanai, jā, un mēs varam teikt arī, ka tomēr laiku tas atmaksājas, laiku mums sāk nākt līdi paši, gan no Latvijas tirgus, gan reizēm no pārsteidzošām vietām, paši mūs atrod no Kalifornijas, Itālijas, Kanādas un tā tālāk. Jā. Nu, kas arī ir svarīgi, tad, kad jūs, nu, teiksim, domājat par to, lai tiešām, teiksim, realizēt visas šīs te dažādas pieejas, jums ir jābūt, nu, jums ir jāpadomā par to, kā jūs to visu mērogosiet, jā, jo, ja ir jāstrādā klientiem dažādos kanālos, dažādās piltuvēs, ar dažādu saturu, jums ir stipri jāparūpējās par to, lai tas process būtu pēc iespējas integrētāk, pēc iespējas caurskatāmāk jums pašiem pirmām kārtām, jā, un arī patīkams pircējiem, kas arī viņus vēst uz priekšu loģiskā secībā. Tas, ko Rolands arī iezīmē, ja, ka izlasot vienu blogu, viņam tiek piedāvāts kaut kas cits, kas ir loģiski saistīts ar to, vai, teiksim, kaut kāds webinārs vai vēl kā savādāk. Ja, jūs attīstāt viņu interesi. Un tieši tāpēc ir ļoti svarīgi padomāt par šīm te automatizācijas lietām un automatizācijas procesiem. Un tie ir virkni dažādi risinājumi. Mēs esam realizējuši vairāk simtus tādu jau, un varam teikt, ka var sākt ar maziem soļiem, bet tiešām jums ir jādomā par tādu integrētu pieeju. Ja jūs to darīsiet vienkārši tādā atrautā veidā, ja, un mēs šodien tur taisam webināru, visu aizmirstam. Pēc mēneša taisām, davai uzrakstam kaut kādu blogu un aizmirstam. Ja. Tad jums neveidosies šī te piltuve, ja, vai šis te pircē ceļš, kā mēs runājam iepriekš. Bet jūsu mērķis tādu izveidot un palīdzēt tiem klientiem iziet cauri. Līdz ar to jādomā par to laicīgi, un tur ir virkni tehnoloģijas, kuras var izmantot, un tādā veidā nodrošināt to potenciālo pircēju, nu, tādu uzsildīšanu, jā, un vēl jau vairāk jūs gribētu, lai jūsu pārdevēji tērēt jau laiku uz tādiem, kur tiešām ir gatavi
šai te sarunai, nevis uz tiem, kuri vēl nav nemaz apzinājuši, ka viņiem tāds risinājums vai pakalpojums ir vajadzīgs. Līdz ar to jums jābūt arī mehānismam, kurš spēj identificēt no visas tās masas, potenciālo pircēju masas, ar kuriem jūs strādāsiet, a kuri tad ir jau tajā gatavības pakāpē, ka ar viņiem būtu laiks tieši tagad runāt. Jā. Un atkal marketinga automatizācijas risinājumi palīdz to realizēt. Jā. Un tad tiešām nolikt savu pārdošanas komandu strādāt tikai uz tiem īstajiem, kas saka, līdiem, jā, kur atrodas īstajā gatavības pakāpē. Vēl jau vairāk jums ir arī svarīgi, lai, nu, teiksim, tā informācija, kas nāk no Facebooka, no LinkedIna, no Google, no citiem avotiem, jums ir pieejama vienu vietu, lai jūs varat, nu, pirmām kārtām apzināties to, kas notiek ar visām manām investīcijām šajā te marketingā un kāda tur vispār ir atdeve, vai tas strādā vai nestrādā, ja? Bet otrs, tas ļautu jums pieņemt saulaicīgi pareizos lēmumus. Ja? Tad vai man turpināt investēt, vai man rīkoties tā vai savādāk. Ja? Un to visu nodrošina dati. Un dati ir pieejami, viņi ir vienīgi jāsavēt visi kopā. Un jūs šeit redzat tādu piemēru no viens no mūsu kampaņas, ja? Ko mēs veicam arī kādam no klientiem, kur tad mēs savedām kopā datus no dažādiem avotiem un palīdzējām nu, tādā veidā apzināt to situāciju, tas ir viens, bet otrs arī redzēt nu, to atdevi un plānot nākamos soļus, kā jūs redzat, ne tikai par to, kā konkrēti kādas reklāmas strādā, bet arī par to, cik mums šobrīd pipelainā vispār ir darījumu un kā viņi virzās uz priekšu un kā tas ietekmē mūsu pārdošanas rezultātus. Tāpat arī par pircē ceļu, jā, mēs varam redzēt, cik no potenciāliem tiem pircējiem atrodas, kurā no posmiem, un tādā veidā arī plānot savu izaugsmu un plānot savu antenu. Jā. Jā, bet droši vien pamanījāt, ka tas, kas ir viena no centrālajām tēmām, kas caurie šim webināram, ir tas, cik būtisks ir marketinga saturs. Un runājot par marketinga saturu, es domāju, daudz uzņēmumi ir ievērojuši, ka, teiksim, jūs varat publicēt dažādas postus sociālajos tīklos, bet, principā, atdevi ļoti maza. Jā, neviens nelaiko, izņemot kolēģus, paziņas un vecākus. Jā, lasīšanas skaits īstenībā nav liels. Mēs nevaram sasniegt savu mērķa auditoriju. Jā. Tad patiesībā tā pieeja, kas jums būtu jāplāno, ir šo te mērķa auditoriju sasniegt ar maksas reklāmu. Jā, tad šos pašus sociālos postus jūs tēmējat noteiktai auditoriju. Par auditoriju mēs runājām agrāk. Jā. Un, ja mēs runājam par izmaksām, iedošu piemēru. Teiksim, vienai no kampaņām uz Skandināviju mums maksāja klikšķis uz bloga apmeklējumu apmēram no 15 līdz 25 centiem. Ja? Tātad tas ir salīdzinoši ļoti lēti. Ja jūs šo auditoriju notēmējat precīzi, tā ir pilnīgi izdarāma lieta. Savukārt tas, kas ir nedaudz grūtāk, ir izmērīt atdevi no satura. Ja? Īpaši, ja šis saturs ir saturs, kas neprasa reģistrāciju, bet tie posti, tie ir video, tie ir blogi un tā tālāk. Kā mēs zinām, vai tas darbojas, un vai tas darbojas mūsu mērķa auditoriju. Tātad pirmajā līmenī, nu, pirmkārt, mēs varam saprast diezgan skaidri no tādiem rīkiem kā Google Analytics, cik tad mums, teiksim, uz blogiem bija apmeklējums no reklāmām. Ja? Cik daudz laika cilvēki pavadīja lasot šos blogus, tas pasaka priekšā, vai viņi vispār viņus izlasīja, vai viņi bija interesanti. Ja? Cik daudz citas lapas tika apmeklētas. Vai šie cilvēki atgriežas mūsu webā, ja? Vai viņi veic kaut kādas citas darbības, nu, piemēram, izlasīja blogu, reģistrējās uz webināru, vai izlasīja blogu, reģistrējās uz demonstrāciju. Ja? Un vēl viena lieta, ko mēs varam redzēt atsevišķi, teiksim, ar citiem rīkiem, ir tas, vai pieaug meklējumu skaits internetā, kas specifiski meklē mūsu zīmolu. Ja? Jo tas skaidri parāda, ka mums pamazām veidojas atpazīstamība un, teiksim, Dānijā, Jau parādas meklējumi, kur cilvēki meklē IBD consulting, tāpēc, ka viņi pa viņu ir dzirdējuši. Ja? Otrā iespēja, kā mēs varam mērīt rezultātus, ir pieejama LinkedInā. Un LinkedIn's laba platforma, lai tēmētu uz noteiktām nozarēm, noteiktiem profesionāļiem, tāpēc mēs varam tēmēt uz noteiktu uzņēmumu sarakstu. Ja? Un šajā gadījumā, ja mēs tēmējam uz noteiktu uzņēmumu sarakstu, LinkedIn's mums piedāvā, nu, principā atskaits, kāds tad ir tā saucamais engagement, līmenis par dažādiem uzņēmumiem, cik daudz LinkedIn lietotāji respektīvi attiecīgajā uzņēmumā
ir šajā mērķa grupā, ja? Cik daudz reizes viņi šo te reklāmu ir redzējuši un kāda ir bijusi reakcija uz reklāmu. Ja? Un šis ir viens veids, teiksim, kā mēs varam nonākt līdz nevis augstiem, bet siltiem zvanam. Jo, ja mēs redzam atkārtotu aktivitāti no konkrēta uzņēmuma, ja, tas ir labs indikators, ka viņiem šī lieta interesē. Ja, un tas varbūt ir arī labs signāls, ka īstenībā ir laiks zvanam. Jā, un tieši tā, jūs varat prioritizēt, ka zvanīt tieši šiem klientiem, nevis tur kādiem citiem. Jā. Nu jā, un trešā iespēja ir izmantot specializētus rīkus, kā piemēram LeadInfo. Ja, tas ir uzņēmums, ar ko mēs sadarbojamies. Un šeit mēs redzam, diezgan interesanti, tie ir mūsu pašu lapas apmeklējumi. Nu, mēs redzam, ka kaut kāds uzņēmums no Prāgas ir apskatījies 21 lapu aprīlī. Film distribution, atcīmzot Igauņu 15 lapas. Corporate solutions, mūsu klients izskatījies kaut ko adaptīvu un tam līdzīgi. Ja? Un šis pasaka priekšā, kādi konkrēti uzņēmumi ir, cik lielā mērā viņi ir pavadījuši laiku, ko viņi ir apskatījuši. Ja? Viņš iesniedz arī informāciju par kontaktiem, kas tajā uzņēmumā ir pieejami. Ja? Un atkal tas dod iespēju veikt silto zvanu un tas ļauj izmantot šī te satura efektivitāti. Jo, ja, jo īpaši, ja mēs mēģinām izveidot tirgu reputāciju, atpazīstamību, mēs publicējam daudz saturu sociālajos tīklos, parasti tā problēma ir tāda, ka mēs tā īsti nevaram izmērīt. Mēs nevaram saprast, vai tas dod atdevi vai nedod. Un savukārt šajā gadījumā, ja mēs esam izvēlējušies ļoti specifisku tirgus segmentus, ko mēs ejam, mēs varam izmērīt diezgan labi. Mēs varam izvērtēt, cik labi kāds saturs darbojas. Un pats galvenais, mēs varam izvērtēt, kas ir tie uzņēmumi, kas uz šo te saturu reaģē. Ja jums būtu interesi kaut ko tādu izmēģināt, droši dodiet ziņu, mēs palīdzēsim jums kaut kādu izmēģinājumu versiju dabūt, un jūs varat paskatīties, kā tieši jūsu lapas izskatās, ko jūs varat redzēt, kas apmeklē, no kurām valstīm un tā tālāk. Un tur ir virkne iespēja arī automatizēt, kā mēs runājām iepriekš, ka tur, teiksim, sākās kaut kādi citi vēl papildus procesi, kas palīdz uzsildīt un optimizēt tos klientus. Jā. Nu jā, un nobeigumā, kā ātrāk tik līdz rezultātiem, jā, un šajā brīdī mēs atļausimies nedaudz parunāt paši par sevi. Mēs jau 5 gadus nodarbojamies to, ka mēs palīdzām tehnoloģiju uzņēmumiem radīt pieprasījumu B2B tirgu. Jā, un tā, kā saka, mēs šai jomā esam apēduši suni, esam realizējuši vairāk kā 200 kampaņas. Nu, un, protams, vienmēr klientiem ir divi veidi izvēles. Jā, un viena izvēle mēģināt darīt pašiem, jā, tad jums, protams, būs sajūta, ka jūs tā kā vairāk kontrolējat procesu. Jā, jūs varat veidot ļoti, ļoti tādu specifisku pielāgotu marketingu, bet tā pašā laikā tas būs vismaz 3 līdz 5 reizes dārgāk nekā darīt to kopā ar mums. Nu, tāpatās, tomēr mums ar 200 kampaņām visur pasaulē ir jau pietiekami dziļa izpratne. Mēs zinām, kā šīs lietas izdarīt ātri, kas darbojas, kas nedarbojas, kā to izdarīt efektīvāk. Jā. Risks, protams, ir zaudēt laiku, jā, un, nu, kas sanāks dārgi un neefektīvi. Savukārt, strādājot ar mums, jums būs droši vien drusku mazāka kontrola, jo tomēr ir jāuzticas ārējiem partnerim, bet jūs varat koncentrēties uz saviem pakalpojumiem, saviem produktiem. Mēs varam nodrošināt ļoti ātru kampaņas palaišanu, augstu mērogojamību, un principā jūs uzreiz piekļūstat tām mūsu zināšanām un atziņām, ko mēs esam ieguvuši pa 5 gadiem strādājot klientiem visā pasaulē. Nu, tāpēc domāju, ka arī risks ir mazāks. Un kas ir ļoti būtiski šajā brīdī, tas, ka LIAS atbalsta programmas apmaksā pat līdz 80% no dažādām marketinga izmaksām. Līdz ar to darīt tieši to, par ko mēs runājām šobrīd, veidot saturu, tulkot saturu, pielāgot, veidot reputāciju un atpazīstamību kaut kādos noteiktos segmentos ārvalstu tirgos, ir ļoti, ļoti efektīva lieta. Jā, un tad nobeigumā tad runa par to, kas būtu tie nākamie soļi. Jā. Šodien mēs izgājām ļoti vispārīgi jā, par tām lietām. Protams, ja jums ir vairāk interesi, tad droši izmantojiet tās iespējas, ko Rolands jau minēja, un uzzināt vairāk par katru no tām iespējām. Jā. Bet pirmais, ar ko būtu jāsākt, ir rūpīgi izpētīt savu mērķi pircē. Jā. Tas ir... Nu, tiešām, bez tā jums ir liels risks vienkārši nepanākt labu
labu iznākumu tam visam. Jā. Otrs skaidri nodefinēt savu piedāvājumu un to pievienoto vērtību, kādu jūs varat tā kā, radīt tam savam potenciālajiem pircējiem. Jā. Atkal izējot no, tie, no tā, ko mēs jau runājam, no piemēriem par Norvēģiju, jūs arī varat padomāt par to, kas tieši tajā jūsu mērķa tirgu varētu būt tā pievienotā vērtība. Nu, un sāciet ar maziem soļiem, ar maziem eksperimentiem, kuri ļauj jums ātri iemācīties, pārbaudīt to konceptu, vai strādā vai nestrādā, un tad, ja strādā, tad mērogot, ja nestrādā, darīt kaut ko citu. Ja? Jo nu, bieži vien mēs redzam, ka uzņēmumi tērē mēnešiem, lai saražot smukus bukletus, nezinu, kaut kādu skaistumu un tā tālāk, un viņi zaudē laiku, un pēc tam beigās izrādās, ka nu, nemaz tas buklets nestrādā vai jāpārstrādā ziņojums un tā tālāk. Zaudēt laiku, zaudēt naudu, tā vietā varēja nu, tiešām izmēģināt, pārliecināties, un digitālā vide tam ir ļoti, ļoti pateicīga. Ja pareizi viņi izmanto, tas, ko Rolands rādīja ar tiem piemēriem, var ļoti ātri redzēt to atgriezenisko saiti no jūsu potenciāliem klientiem, vai viņi ir ieinteresēti vai nav ieinteresēti, vai tas ziņojums, ko jūs gribat viņiem nodot, vai viņš rezonē vai nerezonē, ja, un tā tālāk. Un tad piesaistiet speciālistus, vai tie būtu mēs vai kādi citi, bet jūs vienkārši jūs būsiet ātrāk tikuši līdz tam savam rezultātam noteikti, nekā, nu, teiksim, mēģinot darīt pašiem, ja vien jums nav, protams, jau tāda ļoti bagāta un laba pieredze to darīt pašiem. Jā. Lūk, un te ir iespēja tad izglītoties, jā, tad mums ir virkni materiālu, kurus jūs varat izmantot, lai pašiem izglītoties un mēģināt iegūt šīs te zināšanas. Tad otrs noteikti sekojiet mums līdzi, jo mums notiek ļoti daudz dažādu arī citu pasākumu, gan ar LIA, gan ar citiem, kuri varētu būt ļoti noderīgi. Un, ja ir vēlme, droši sazināties ar mums, vai nu caur šo te saiti, vai apmeklējot mūsu mājaslapu ibdconsulting.com, un tur ir iespēja ieplānot zvanu, tad jūs varat redzēt mūsu pieejamos laikus. Šis te zvans ir pilnīgi bez maksas. Mēs sniegsim visu, ko mēs varam jums sniegt tajā zvanā kā padomu, un tad jums ir brīva iespēja izvēlēties, vai to darīt un kā to darīt. Ja? Lūk, pa cik laiks mums laikam jau ir iztecējis, mēs droši vien varam atbildēt vēl uz dažiem jautājumiem, kuri skatos, ka te ir parādījušies komentāru vai čatu sadaļā. Jā, jā Andrej, šobrīd mums ir trīs jautājumi, varbūt tad pieķersimies viņiem. Mārtiņš vaicā, kādas orientējošās aģentūras izmaksas neskatot tiešās reklāmas izmaksas? Nu, ir tā, ka videi, nu, pirmkārt, mēs parasti sadarbojamies ilgākā termiņā klientiem, jā, tas ir, nu, parasti vismaz pusgads bieži vien ilgāk, un līdz to tāds, nu, tāda godīga atbilde ir tāda, ka gada laikā videjas klients mums samaksā videi no 15 līdz 25 tūkstoši eiro par mūsu pakalpojumiem, bet arī jāpiebilst, ka projekti sarežģītība apjoms ļoti atšķiras, bet šie te 15 līdz 25 tūkstoši gadā, tas ir tāda orientējuša. Te gan jāpiebilst, ka tas nav tā kā mūsu tikai tur laiks, un tā, tas ir pilna, nu, teiksim, servisa pakalpojuma, kas ietver sevi arī satura ražošanu, kampaņu vadīšanu, veidošanu, tā tālāk. Protams, jārēķina klāt vēl mediju izmaksas, jā, tas, ko Rolands minē. Bet arī mums bijuši mazāki eksperimenti, kur runa gāja par kaut kādiem dažiem simtiem vai pāris tūkstošiem budžetu, jā, ja tas atkal ir ļoti tāds, nu, interesants un saistošs mums, tad mēs vienmēr esam atvērti, tā kā es domāju, ka vienkārši labāk būtu aprunāties. Bet ir jārēķinās, jebkurā gadījumā vai sadarbojoties ar mums vai ar kādu citu, ka, nu, tu marketingai ir jāinvestē. Jā, tad cits jautājums. Minējāt, ka strādāt ar jums ir trīsreiz lētāk nekā pašiem. Miniet kādu piemēru. Nu, ziniet, man te būtu droši vien grūti nosaukt kaut kādu piemēru, tiksim, salīdzināt tabulas ar finanšu izmaksām, bet tā efektivitāte rodas kur? Tā efektivitāte rodas tur, ka mēs strādājam tikai uz to, par ko mēs esam vienojušies. Līdz to jūs nemaksājat par mūsu laiku, kas aiziet sarunās ar kolēģiem, dzerot kafiju un tam līdzīgi. Mūsu darbs ir ļoti mērķtiecīgs.
Un arī viņš ir ļoti ātrs, jo redz, kas ir, lai mēs varētu palaist kampaņu, mums, nu, mums pēc būtības vajadzīgs ļoti daudz dažādas prasmes. Mums jāspēj strādāt ar reklāmas kanāliem, mums jāspēj ieviest, optimizēt dažādas marketinga tehnoloģijas, mums ir jābūt pieejai veselai virknei lietpratēji, tas ir dizaineri, tie ir, teiksim, tekstu autori, tulki un tā tālāk. Un tas viss mums ir. Kas mums savukārt ļauj strādāt ļoti efektīvi. Savukārt, ja mēs paskatāmies uz uzņēmumiem parastajiem, tajā brīdī, kad viņi ir nolēmuši pieņemt darbā marketinga cilvēku un kad viņi ieplānojuši budžetā atalgojumu šim cilvēkam, viņi vairs nemēra efektivitāti. Ja? Es droši vien, man vēl priekšā ir satikt kādu uzņēmumu, kur es varu, teiksim, viņiem uzdot jautājumu, cik jums patiesībā maksā viens līdz, ja? Kur iekļaut iekšā darba izmaksa, reklāmas izmaksa, visas izmaksas, un kas spēj atbildēt. Jo vienkārši marketings netiek pārvaldīts tā, kā tiek pārvaldīta, teiksim, ražošana, kur paši izmaksas tiek skaitīt ļoti, ļoti konkrēti. Jā, un pareiķiniet arī, nu, cik jums vidēji viens cilvēks izmaksā, vai tas būtu marketings vai jebkurš cits. Jā. Nu, šobrīd tas izmaksas vien paliek lielāks, un šeit neiet runa tikai par darba algu, bet par visu pārējo. Un ko mēs redzam bieži vien, ja uzņēmums pieņēma vienu marketingu vai pat divus marketingu cilvēkus, jā, to nepietiek. Un pareiķiniet, cik tad tie cilvēki jums mēnesī vai gadā izmaksā. Un šī visa nauda tā vietā var tikt novirzīta tieši radot līdus, nevis uzturot cilvēks. Bet es neatrunāju jūs no tā, lai tur uzturēt marketingu cilvēks. Tas noteikti ir jādara, vienkārši ir jāsadala funkcijas. Un iekšējais marketings viņam ir jābūt vērstam uz klientu izpratni, tirgus izpratni un savu stratēģijas veidošanu un uzturēšanu. Savukārt visas šīs te ražošanas un operatīvās lietas vienkārši iekšējais marketings nu, ļoti neefektīvs. Tāpēc, ka nu, tādu līmeni eksperti, kā jebkurš certificēts Google speciālists vai marketinga automatizācijas speciālists ar 200 tur projektu pieredze, vienkārši iekšējais marketings nevar sasniegt. Un, nu, te ir, manuprāt, tas win-win situācija, kad kombinē abas pieejas, nevis mēģina aizvietot vienu ar otru. Jā. Mums te vēl daži jautājumi. Jā, mums ir virkne jautājumu. Tad Ilze vaicā, vai jums pieredze farmācijas jomā? Zāles, dermo, kosmētika, medicīnas preces, nē. Tā īsti nav lieta, ar ko mēs strādājam. Mums specializācija ir tehnoloģiju, mārketings, pārdošana B2B tirgos. Tad ir jautājums par lokalizācijām, vai ir obligāti konkrētās valodas lietošana mārketingā mājaslapā. Ir tā, ka kopumā ir tā, ja jūsu produkts vai pakalpojums ir ļoti inovatīvs un vietējā tirgu jums īsti nav konkurentu un klienti negaida, ka šīs te piedāvājums vietējā tirgu varētu būt, tad ar angļu valodu ir pietiekami ok. Teiksim, tas, ko mēs esam novērojuši, ka tādās mazākās valstīs, nu, kas, teiksim, nav Polija, Polija jau ir liela valsts, ar angļu valodu var tikt pietiekami tālu uz priekšu. Ja mēs runājam, teiksim, par to pašu Norvēģiju, un atkal mums piekdien bija saruna, noteikti noskatīties atkārtojumu, jā, tur padoms bija sekojošs, ka Norvēģijā klienti gatavi sēsties pie galda un runāt angļu valodā, tad, ka noteikti tikšanās, bet vēlams būtu marketingu un šo te pirmo, kā saka, pirmo pārdevēju, kurš atver durvis, tad vajadzētu lokalizēt, tam vajadzētu notikt vietējā valodā. Vēl viena lieta, ko es gribētu pieminēt, ir tas, ka, ja jums ir lokalizēts marketings, klientam veidosies ekspektācijas, ka arī, ja tur būs zvans vai kontakts, viņš būs vietējā valodā. Līdz to es mudinātu neorganizēt tādas schēmas, ka, teiksim, jums ir marketinga komunikācijas spāņu valodā, un pēc tam zvana kāds, kas mēģina sarunāt angļu valodā. Tas nebūtu īsti labi. Tā. Jā, jo caurspīdīgāk jūs esat ar klientu, jo labāk īstenībā, jo mēs esam arī redzējuši entās reizi tīpaši uzņēmumu no Austruma Eiropas, kuri mēģina sevi pozicionēt kā uzņēmums no Amerikas vai no Lielbritānijas vai tam līdzīgi. Ja? Un beigās atklājās, ka viņi ir, nezinu, no Bulgārijas vai Latvijas vai Lietuvas un tā tālāk. Un tas tieši to, kas saka, uzticamību neveicina. Ja? Un manuprāt, par to arī jāpadomā. Ieskaitot arī lokalizāciju. Jā, tad mums ir jautājums no Kristīnes, kā piesaistīt B2B klientus dizaina produktam.
tad klienti būtu dāvanu veikali, konceptu veikali, bet kā tāds atrast. Un te jāsaka, ka man pašam uz šo skaidru atbildi nebūtu. Tu droši vien ir dažas idejas. Es droši vien mēģinātu izmantot Facebook, bet atkal tā nav mūsu specializācija un pieredze. Tev, Andrei, varbūt kāds domas ir? Jā, nu, es varu atbildēt to, ka mums ir pieredze tai pašā laikā ar tādiem ļoti nišu, teiksim, nozarēm un segmentiem. Jā. Un tas, ko es varu teikt, arī šis izskatās pēc tāda, neskatoties, ka produkts pats par sevi, tas dizaina produkts varētu būt plašam tirgum domāts, jums ir jāatrod, nu, okay, kā mēs varam sasniegt tos, kuri ieinteresēti nu, viņu izmantot savam biznesam. Ja? Un te atkal pirmais solis, ko es ieteiktu, vienkārši aprunāties ar šiem pircējiem, ja? Tad jūsu B2B pircējiem. Ja? Vai jūs jau ar viņiem strādājat, tad nointervējiet viņus, ja vēl nestrādājat, arī nu, atrodiet veidu, kā saprast, kā iegūt tā saucamos insights. Ja? Un tur būtu galvenais mērķis saprast, okay, kur viņi vispār sev meklē piegādātājus, kā viņi viņus izvēlās, kāda viņiem vispār ir kritērija, pēc kā viņi, teiksim, izvēlās atlasa savu sortimentu un tā tālāk un joprojām. Tad tas jums palīdzēs īstenībā izveidot gan viens piedāvājumu atbilstoši, nu es nedomāju tur piedāvājumu produktu ziņā, bet piedāvājumu, kā jūs viņus uzrunājat, ja? Un otrs, jūs arī sapratīsiet tos kanālus. Un kanāli varbūt dažādi, tai skaitā arī LinkedIn vai Facebook, jo tur ir ļoti daudz dažādu tādu nu, profesionāļu teiksim, grupu, kur cilvēki tieši tur izrunā kaut kādas lietas un tā tālāk. Bet otrs, viņiem jau notiek profesionālie pasākumi, profesionālās, nezinu, kaut kādas sanākšanas un tā tālāk. Un tur arī ir ar digitālām metodēm iespēja viņus targetēt, arī pat lokācijas veidā, ja mēs zinām, ka tur notiek pasākums, mēs varam organizēt, ka tieši tajā brīdī viņiem tiek rādīti kaut kāda noteikta reklāma tā tālāk. Tā kā tur, nu tā, uz ātro aptuveni tādas tās domas, bet ja jums ir interesi, varat vienkārši atkal ielikt ar mums zvanu, varam aprunāties, pabrainstormot kopā. Jā, tad ir cits jautājums, vai mums ir pieredze ar Etsy un citu līdzīgiem online veikliem. Atkal tas ārpus mūsu specializācijas nenāv. Tad ir jautājums par izstādēm, kā noslēgt izstādi pasūtījumu produktam. Andrei, vai tu varētu uzlikt to slaidu, kur ir pa izstādēm? Jā, tu liek. Tad, ja mēs runājam par to, kā noslēgt izstādi ar pasūtījumu produktam, es domāju, ka izņemot, ja šim produktam ir maza vērtība un mazi riski, Nu, tas gandrīz vai nav iespējams, ja? Bet tad, atkal, ja mēs runājam par B2B piedāvājumiem, tad nu, pirms izstādes es teiktu, ka būtu nepieciešams sākt ar saturu un ar to, ka mēs radām vispār izpratni. Ja? Bet ja mēs skatāmies, teiksim, notiek Barcelonā tādā un tādā jūnijā izstāde šajā te jomā, tad es piedāvātu faktiski organizēt sekojošu kampaņu. Tad atkal notēmējam ļoti precīzi uz mērķa auditoriju un piedāvājam viņiem ieplānot laiku izstādē, kad mēs ar viņiem aprunājamies. Tad ar reklāmām mēs viņiem radam interesi, panākam, ka viņi aiziet uz piezemēšanās lapu. Lapā mums ir jāizstāsta viņiem, pa ko mēs gribam sarunāties, kāds ir mūsu piedāvājums. Un tādā gadījumā, ja viņi ir ieinteresēti, nu, mēs sagaidām, ka viņi varētu tad šajā lapā ieplānot laiku atbilstoši uz kalendāram jau priekš tikšanās. Savukārt, ja viņi nereģistrēja šo laiku, neieplāno, nu, es piedāvātu, ka te būtu īstā lieta, būtu pamēģināt kā remarketing palaist viņiem pakaļ video saturu, ja, kurš izskaidro šo jūsu piedāvājumu un vēlreiz mēģina tad panākt to situāciju, lai viņi ieplāno tikšanos izstādes laikā. Jo, ja mēs skatāmies uz izstādēm, ja jūs, nesaplānojot šīs tikšanās iepriekš. Tad izstādes parasti ir diezgan liela laika un naudas pēc būtības izšķiešana. Jums ir jāizdara diezgan pamatīgs mājasdarbs, un uz izstādi ir jāiega braukt, manuprāt, divos gadījumos. Viens gadījums tad, ja ir izdarīts mājasdarbs, un jums pa 70% jūsu pārdevējiem saplānot laiki jau ar tikšanās jūsu stendā. Vai arī otrs variants, ka jūs braucat uz izstādi ar ērtiem apaviem, lai apstaigātu visus potenciālos klientus, pirmajā izstādes dienā aprunātos ar viņiem paši pamēģinātu, kā saka, pārdot. Tā, vēl viens jautājums, vai jūs strādājat pēc principu samaksas par rezultātu.
Nu, īsti nē, tāpēc, kad rezultātu, lai teiksim, notiktu darījums, tas pamatā atkarīgs no klienta piedāvājuma, pārdevējiem un tā tālāk. Un šīs lietas jau mēs nekontrolējam, tāpēc mēs nevaram... Tā rezultāti, protams, mēs strādājam par rezultātu. Jāizprot, ko nozīmē rezultāts jums un kādu rezultātu nu, varam nodrošināt mēs. Mēs noteikti, protams, nodrošinām rezultātu, bet vai rezultāts mūsu gadījumā ir noslēgts darījums? Nē, mēs nevaram noslēgt darījumu jūsu vietā, bet mēs varam jums sagatavot klientu, kurš būtu gatavs noslēgt darījumu. Nu jā, tieši tā, jā. Tad, tā. Tad bija jautājums par to, cik būtiski mājas lapa, ja uzņēmums jau ļoti labi pazīst savus klientus un viņiem darbojas, tad inženieru kompānija. Nu, skat, es teiktu tā, ka ja jūs plānojat augt, ja jūs plānojat veidot savu reputāciju, atpazīstamību, paplašināt pārdošanu, Mājas lapa ir svarīga, tāpēc, ka tajā brīdī, kad cilvēkiem būs nopietna interese pa jums, viņi atnāks uz mājas lapu. Mājas lapai savukārt nu, nav obligāti nepieciešams, lai viņa ir pēc nezinu, jaunākā stila un dizaina, bet mājas lapai jābūt funkcionāli ļoti informatīvai, jā, lai cilvēks var saprast, tad, par ko iet runa, kas ir šis uzņēmums, kāda viņa vēsture un tā tālāk. Un arī, manuprāt, te jāpadomā arī par to, kādu lomu tā jūsu mājaslapa spēlē vispār jūsu imidžā. Jā. Tas, nu, arī vai vispār kopējā, teiksim, procesā. Un mēs esam redzējuši ļoti tādas aglī mājaslapas, jā, bet viņas iespējams ir ļoti nu, pieskaņotas auditorijai un sniedz to nepieciešamo, ko viņi tur meklē, piemēram, ērti atrast informāciju, sameklēt, iegūt un tā tālāk. Ja. Savukārt, jebkurā gadījumā, ja jūs uztverat savu mājaslapu tikai kā tādu nu, statisku vizitkarti, tad atbilstoši jārīkojas. Ja jūs gribat, lai jūsu mājaslapa jums nēs biznesu, ja, tad to bišķi klienti atnākot tur, paši izglītojās, iegūst visu nepieciešamo, kas viņiem būtu nu, vajadzīgs un ar jums jau uzreiz ieplānot uz vānu vai kaut kāds veiktu citas darbības, piemēram, nezinu, pierakstītos uz jūsu pakalpojumu izmēģinājumu vai maksas pakalpojumu uzreiz pirktu, tad tā ir lapai jāatbilst tādām mēķim un viņi jāoptimizē un viņi, ar viņu jādarbojas. Tā kā es domāju, tas ir ļoti arī atkarīgs no tā, kāds ir tai lapai nu, loma un mēķis. Jā, sarežģītiem tādiem, teiksim, risinājumiem, kas domā tehniskai auditorijai, bieži vien darbojas pietiekami labi vienkāršas lapas, bet galvenais, lai tur ir tā tehniskā informācija, kas cilvēkiem vajadzīga. Jo īpaši tehniskā auditorija parasti orientēta uz to, ka viņiem šī interese ir nu, ļoti izteikta un viņi gatavi iedziļināties. Viņi nenoliks nost, tāpēc, ka jums tajā lapā varbūt nebūs labākās krāsas vai nebūs vieglākā uztvere. Un tieši otrādi, viņi varbūt pat kaut kādas daļas no tās jūsu lapas būs gatavi izdrukāt un pēc tam padziļināt, studēt un pētīt. Jā, un padomājiet arī no tā viedokļa, kā, nu, piemēram, ja jūs plānojat ieiet jaunajā tirgu jā, un jūs tur sākat uzrunāt klients, kā viņi rīkojās parasti? Vai kā jūs vat rīkotos, ja jūs kāds uzrunā? Parasti cilvēki iet un meklē Google, okay, kas tas pa uzņēmumu vai kas tas pa cilvēku, kas mani uzrunā, un viņi paskatās LinkedIn profilu, un man vienmēr izbrīna tie cilvēki, kas savā LinkedIn profilā nav nemaz parūpējušies par kaut kādu pamatu informāciju, nerunājot par to, ka viņiem pat attēls nav, vai jūs uzticēties tādām cilvēkam, ja viņš jums piedāvā kaut kādu biznesa iespēju. Tāpat arī par mājaslapu, ja tā mājaslapa tur nav nemaz angliski pieejama vai tur nesatur kaut kādu aktuālu informāciju un nav labi sakārtota, nu, tas rāda sliktu iespaidu un tas noteikti neveicinās kaut kādu uzticēšanos. Te, kur te bija jautājums par LIA atbalstu, bet
Lieta arī atbildēja. Laipni atbildēja, jā. Nu, jā. Tā kā, lūk, visas iespējas. Okay. Laikam mēs būsim visi jautājumus atbildējuši, tad vēlreiz pirms mēs atvadāmies, gribētu mudināt jūs punkts viens, kā saka, izglītoties, aiziet uz mūsu YouTube kanālu, tur ir stundām gari video, gan latviski, gan angliski, tai skaitā Freitalks video, kur mums ļoti bieži piedalās nozares lietpratēji no citām valstīm un stāsta visāds interesants temats, teiksim, ļoti konkrēti, kā iekļūt Norvēģijas tirgu. Pagājušā nedēļa mēs runājām, mums ir bijušas sarunas par to, kā paplašināt partneru kanālu, mums ir bijušas sarunas, kā veidot auditoriju sociālajos tīklos, nu un viss kaut kas cits, kas nodara uzņēmiem, kas vēlas pārdot B2B tirgos. Ja jūs vēlaties turēt roku uz pulsa un zināt, ko IBD nodarbojas, tad punkts numur 2 lūdzu sekojiet mums. Nu, un trešais, ja jūs esat gatavi sarunai, jā, ieplānojiet zvanu, aprunāsimies. Jā, paldies par jūsu jautājumiem un par laiku, ko veltījāt šodien ar mums. Novēlām jums veiksmi jūsu projektos, jūsu biznesā. Būsim priecīgi, jā, atkal aprunāties, ja vien tāda iespēja vai vajadzība būs no jūsu puses. Jā, nu noteikti tiksimies kaut kad atkal tiešraidē vienā vai otrā veidā. Jā. Paldies un visu labu. Visu labu.